Jau 10 gadus ikvienam interesentam internetā tiešraidē ir iespējams vērot jūras ērgļu ligzdu durbē. Tā tiek uzskatīta par vienu no skatītākajām tiešsaistes kamerām nevien Latvijā, bet arī pasaulē. Visā kameras pastāvēšanas laikā varētu būt ļoti aptuveni, ka ir bijuši 18 miljonu skatījumu. Durbes ligzda arī ir iekļuvusi National Geographic topā par interesantākajām ligzdām, ko ir ieteikts skatīties skatītājiem. Tā bija arī vienīgā, kas nav Amerikā. Eiropas ligzda vienīgā. Ik gadu kadros no durbes tiešsaistē lūkojas cilvēki no aptuveni 100 valstīm, izjūtot saikni ar Latvijas dabu. Polija, Somija, Skandināvijas valsts citas, Vācija, ļoti dažādas valstis un ir arī ļoti eksotiskas kā Brazīlija vai Haiti. Viņi parāda reālo dzīvi, kā tas notiek jūrasīgi ligzdās. Proti, šo gadu laikā mēs esam redzējuši sekmīgas ligzdošanas, mēs esam redzējuši nesekmīgas ligzdošanas dažādiem dēļ. Mēs esam redzējuši situācijas, kad no mazuļiem, kas izšķījušies, izdzīvo tikai daļa. Mēs esam redzējuši situācijas, kad kāds no pāra putniem iet bojā vai pāris pilnībā nomainās. Durbes ērgļu ligzdas vērošana ir kā nebeidzams seriāls, kurā nekad nav zināms, kas notiks nākamajā sērijā. 10 gadu laikā no durbes ligzdas ir izlidojuši 13 jūras ērgļu mazuļi. Šobrīd ligzda esošā mātīte Milda ir ilgadēja šīs ligzdas iemītnieci, kura tajā uzturas no 2017. Gada. Tēviņa laika gaitā ir mainījušies. Ir bijušas situācijas, ka tēviņš visticamākais iet bojā ligzdošanas sezonas laikā. Un tad tā bija ļoti interesanta sezona, kad par šo tajā laikā vēl perējošo mātīti interesi izrādīja tādi garām staigātāji tēviņi un pat mēģināja palīdzēt ar šo ligzdošanu tik galā, bet beigās tāpat nekas neizdevās. Mazuļi tajā gadā nosala un beigās paši ērgļi viņas apēda. Savas pastāvēšanas laikā ligzda ir vairākas reizes nokritusi, bet ērgļi vienmēr to ir atjaunojuši. Arī šogad noticis tieši tas pats. Šoreiz ligzdas nokrišanu sakrita ar brīdi, kad ir pazudis viens no pāra putniem. Un tas noveda pie tā, ka ligzda ļoti ilgstoši, viņas vienkārši nebija, tur stāvēja plika koka galotni. Un tagad tikai jau uz pavasara pusi putni sāka viņu atjaunot un sāka veidoties jauns pāris. Tātad mums ir tā pati mātīte Milda. Un 2017. Gadā šķīlies tēviņš, kurš tagad visticamākais sāks ligzdot pirmo reizi. Ligzdas vieta durbē ir ļoti piemērota jūras ērgļiem. Tā atrodas vecā, liela caurumā reglē, apmēram 25 metru augstumā. Apkārt ir barošanās vietas un noteikta aizsardzības zona, lai cilvēks neiejauktos apkārtnes vidē un ekosistēmā, kas ir būtiska ērgļu izdzīvošanai. Šobrīd putna aktīvi būvē ligzdu un pārojas. Vai tas viss martā novedīs līdz olas izdēšanai un vēlāk arī mazuļiem, to varēsim redzēt tālāk skatoties šo dabas seriālu. Uldis Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.